Šobrīd ir runa par šo grāmatiņu. Un šos vārdus, lai to atvēršana, es uzticēšu Jānim. Paldies. Kā būt tas jāņem grāmata? Jā, var paļā. Paldies, es to daru. Latvijas rausies ļoti. Tālāk, lasīšana laikā būs pēc tam. Jā, bet es gribētu pateikt vienu dažus vārdus, jo piepriekš atcerējos sevi, skatoties uz auditorijas lielāko daļu, kad es biju tāds kā jūs, man jūra bija tāds sapnis. Es to nebiju redzējis. Pirmo reizi tikos ar jūru, kad man bija 15 gadi. Kas tas bija pa pārdzīvības mūžu atceros. Protams, nebija tik liela, kā man likās. Bet tik ierasta un tik gaidīta un tik iemīļota. Un es pa to stāstu aizbraucu uz skolu, kad nākošu gadu jau braucot ekskursējis, bija tas lielais zinātājs. Un es apsolīju, ka es peldēšos uznācu augstu un lietēm dienu. Līdzīgi šodien, kad es metu drēbes nost, metos jūrā visiem pa brīnumu, protams, arī saslimu. Pēc tā. Bet tik un tā jūra velku, tāpēc šodien esmu šeit. Un man liels prieks un gods atvērt šo grāmatiņu. Tā kā pilsētas kalba teica, ka palīdzējis tik tiešām. Šis process palīdzējis stiprināt latvisko karu. Un tiešām ir pienāks, ka tie trami vīdīs iekšā, vai trami, tie laupītāji mūsu stropā, ka būs bites, kas sargās Latviju. Nu, paldies, grāmatu atvērt.